1940. Gadā, kad ienāca krievi, tūlīt bija jānodod ieroči un karogi. Mamma mudīgi aiznes revolveri, bet karogu neatdeva. Tas ietīts rupjā lina audumā paslēpts un tā palicis arī kožu neskarts visus padomi gadus. Šāds karogs stāsts ir rudbāžnieces Zentes Kalniņas pūrā. Savukārt aktiera Evalda Valtera dēls Raits atceras, ka 1987. Gadā, kad pamazām sākās tautas atmoda, tēva lauku mājās ostos karoga nav bijis, tāpēc to nolēms uzšūt. Kuldīdznieka Māra Baloža māma Rita padomi gados karogu glabājus izārdītu pa krāsu joslām, lai to neatņemtu, bet mācītājs Mārtiņš Burki Burkevits atzīst, ka viņa izstādē iedotais karogs ir 90. Gadu sākuma liecinieks. Kādā no draudzes nama skapiem atradu starp dažādām mantām arī karogu. Atklāja, ka viņš ir maķenīt arī kožu sēs, un tas skaidrs, ka karināt viņu ārā īsti nebūtu labi, bet es viņu pieliku mājās pie sienas un tādu, kā tādu savu veidu atgādni, kas es esmu. Iztaigājot pirmo reizi šo izstādi, es paskatījos uz šo karogu atkal no tāda pavisam cita skatu punkta, jo, protams, mēs nevaram iedomāties lielos svētkus kā 18. Novembrī bez sarkanbalta sarkanā karoga, taču apskatot šos stāstus, apskatot Latvijas karoga vēsturi detalizētāk, veidojas pavisam citu noskaņu. Izstādē sarkanbalts sarkanā Latvijas karoga stāsta Kuldīgas novada muzejā ir divas daļas. Viena ir vēsturnieka Tāļa Pumpuriņa veidotā ceļojošā izstāde no Cēsu vēstures un mākslas muzeja. To papildina Kuldīgas novada muzeja apkopotie atmiņu stāsti par 1988. Gada 11. Novembri, kad Rīgas pils svērtā gara turnī sarkanbalts sarkano karogu pacēla kuldīdznieks Evalds Valters un rakstnieks Alberts Bels. Cilvēks stāsta par saviem karogiem, kā arī 18 fotomirkļi, kuros karogs iemūžināts dažādos laikos un pasākumos Kuldīgas novadā. Izstādes mākslinieca Agnes Veinberga pēc tautības ir igauniete. Viņa atzīst, ka vēlējusies izcelt karoga tēlu un telpiskumu. 6 mēnešus atpakaļ es dabūju Latvijas pilsonību. Šajā izstādē katra niansē atspoguļojas mana mīlestība pret šo valsti. Laika posms, kad es strādāju šo izstādi, ir bijis emocionāls laiks. Katrs karoga stāsts ir bijis tik īpašs un tik dziļš. Vienu gadu atpakaļ es uzgleznoju Latvijai par godu 100 gadu dzimšanas dienā gleznu. Laiva, kas tojas krastam. Un pēc darba ar šo izstādi es uzreiz šo gleznu pārgleznoju. Debesi uztaisīju gaišāku, karogu spilgtāku. Mēs varam lepoties, ka mums ir tik, ka mums ir sava valsts, sava valoda un savs karogs. Mani uzrunāja tas, ka tas patriotisms par Latviju un par karogu rašanos un tas viss garais stāsts, nu, bija ļoti interesanti, man patika. Esmu patriots, es pastāvu pa savu valsti, ja es tie, kā ārpus valsts, kaut kādās sacensībās ir kaut kas sastējis, pārstāvju kā Latvijas pilsons to valsts, un es viņu cildinu, un neesmu tālāk pasaulē. Mans karogs nozīmē to, ka mēs esam vienoti un stipri tauti. Izstāde būs apskatāma visu novembri. Lai ar sarkanbalts sarkanā karoga vēstures skolēnus iepazīstinātu interaktīvi, izveidot arī muzeja pedagoģijas programma. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.